cik bieži es pats ar sevi nododu. Tad pārdomāt šodien tieši to un atgriezties no tās nodevības pozas. Jo arī cik vēsturis skatāmies, arī bieži vien latviešu tautā ir bijuši nodevēji. Tie, kas nodeva savus kaimiņus arī pirms izsūtīšanām, mums būs kaut kas tāds nodevīgs bijis. Man liekas, ka tā ir tā lielās piekdienas, it kā tik, nu, varbūt dažiem kādu smagās un nesaprotamās dienas. Tā labā vēsts, ka mīlestība ir nu, pāri visam, ka mīlestība ir pāri ciešanām, ka mīlestība ir pāri visiem cilvēku grēkiem kopā ņemot. Izspēlējot Jēzus zemes dzīves pēdējās dienas notikumus, šodien krusta ceļā bija viss, gan svētais vakarēdiens, maize, kuru apkārtējie lauzna, ar ko dalījās, gan Jēzus nodošana un sišana krustā. Mēs maināmies civilizācijā, tehnoloģijas, bet iekšējo mēs esam tie paši, un mūsu lielā problēma ir attiecības ar Dievu, kas ir izjaukts mūsu grēku dēļ. Tāpēc lielā piekdiena visiem šodien ir tas pats. Notikums, kad Kristus konkrēti katru manu grēkus izpirds, nomiris nevis savu, bet manu nāvi, lai man būtu piedošana un mūžīgā dzīvība. Tāpat kā Krusts bija nesaprotams pirms 2000 gadiem, viņš šodien daudz skaidrāks nav kļuvis daudziem. Tie, kas nu, ir saistīti ar baznīcu, es domāju, viņiem tā ir ļoti īpaša diena. Bet man tā cerība ir, ka Kristus krusts atklājās arī cilvēkiem, kuriem nu nav, viņi saka, nav ne kristīgās tradīcijas, absolūti nekā nav, jo Kristus vēsts ir universāli. Lielās piekdienas krusta ceļš pamazām kļūst par neatņemamu lieldienu gaidīšanas tradīciju Rīgā. Vairāk nekā 2 stundu ilgajā gājienā, kas sāks no svētā Jēkaba katedrālas, un kura laikā notiek apstāšanās Jēkaba laukumā Basteikalnā, pie brīvības pieminekļu un vecerīgas baznīcām dod aizvien vairāk cilvēku. Ticīgi un neticīgi, ģimenes ar bērniem un vientuļnieki. Lielo piekdienu, jeb Jēzus nāves dienu, kristīgā pasaulē dzīmē klusi ar apcerēm un meditācijām. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Tūkstošiem kristiešu svētceļnieku lielo piekdienu atzīmē Jeruzalemē, un daudz no viņiem senajā pilsētā mēro to pašu ceļu, pa kuru Jēzus gāja uz savu krustu.